Sirsnīgi sveicināti visi atkal baznīcā uz dievkalpojumu. Mēs esam pulcējušies 15. svētdienā pēc trīsvienības svētkiem, lai Dievs atver mūsu sirdis un prātus, lai mēs varam piedzīvot to, ko Viņš šodien vēlās mums dot. Iesāksim Tēva, Dēla un Svētā Gara vārdā. Ieklausīsimies psalmu vārdos. Sālamana augšupceļ dziesma. Ja kungs neuzceļ namu, veltīgi pūles tā celtnieki. Ja kungs nesargā pilsētu, veltīgi nomodā sargs. Velti jūs ceļaties agri un vēlu mitējieties strādāt, kas ēdat bēdu maizi, saviem mīļajiem viņš tikpat daudz dos miegā. Āmen. Gods lai ir Tēvam, Dēlam un Svētajam Garam, kā bija sākumā, tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen. Arī šajā dienā mēs esam aicināti izvērtēt savu ceļu šajā pasaulē. Viss, kas ar mums noticis un ko mēs esam darījuši šajā pagājušajā nedēļā, visas tās reizes un brīžus, kad neesam spējuši mīlēt Dievu un mīlēt tos cilvēkus, kas mums ir blakus. To visu nesīsim Dievu priekšā grēksūdzes lūkšanā. Lūksim Dievu. Visspēcīgais Dievs, žēlīgais Tēvs, es nabaga grēcinieks Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos, darbos. Bet es tos no sirds nožēloju un tie man gauž sāpu. Tavas lielās apžēlošanās un Tava mīļā dēva, Jēzus Kristus, man pestītāji, rūkto ciešanu un miršanas dēļ, es Tevi lūdzu. Apžēlo mani, piedod man visus manus grēkus un dod man savu svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Kungs, apžēlojies, Kristu, apžēlojies, Kungs, apžēlojies. Šajā brīdī arī mēs visi esam aicināti teikt savā sirdī, ja šī ir arī mūsu paties grēksūdzes lūkšana, teikt vārdu jā. Kad nu jūs savus grēkus nožēlodami, ticībā iepriecināties ar mūsu pestītāja Jēzus Kristus nopelnu, tad uz tādu jūsu grēku sūdzēšanu un lūkšanu, sekojot Kristus pavēlēju, es kā aicināts un iecelts Dieva vārda kalps, pasludin jums Dieva žēlistību un apliecinu, ka visi jūsu grēki ir piedoti. Tēvu, dēlu, un svētā gara vārdā. Āmen. Ieklausīsimies svēto rakstu lasījumā, vispirms no pirmās Mozus grāmatas 15. nodaļas. Ābramam redzējumā nāca kunga vārds. Nebīsties, Ābram, es tavs vairogs, tava alga liela. Un Ābrams teica, kungs Dievs, ko tu man dosi? Es esmu bez bērniem, un manu īpašumu mantos Damaskietis Eliezers.
un redzi kunga vārds viņam. Šis nebūs tavs mantinieks, bet gan tas, kas no tevis paša nācis, tas būs tavs mantinieks. Viņš to izveda laukā un teica, palūkojies debesīs un skait zvaigznes. Vai vari tās saskaitīt? Un viņš tam teica, tik tev būs pēcnācēju. Un viņš ticēja kungam, un tas viņam tika pieskaitīts par taisnību. Āmen. Un vēl otrs lasījums no 1. Pētera vēstules, 5. Nodaļas. Terpieties pazemībā cits pret citu, jo Dievs stājas pretī augstprātīgajiem, bet pazemīgajiem dod žēlastību. Pazemojieties zem Dieva varenās rokas, lai Dievs jūs paaugstinātu, kad būs pienācis laiks. Visas savas rūpes uzveliet viņam, jo viņš gādā par jums. Esiet skaidrā, prātā un nomodā, jūsu pretinieks vēlns kā lauva rūkdams staigā apkārt, meklēdams, ko varētu aprīt, tam stājieties pretī stipri ticībā, zinādami, ka visi ticīgie pasaulē panes tādas pašas ciešanas. Bet visas žēlstības Dievs, kas Kristu Jēzu jūs aicinājis mūžīgajā godībā, pats atjaunos jūs pēc tam, kad īsu brīdi būsiet cietuši, darīs jūs nelokāmus, stiprus un nesatricināmus. Viņam vara uz mūžiem. Āmen. Vēl apliecināsim Dievu priekšā savu uzticēšanos viņam ar apustuļu ticības apliecības vārdiem. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesis un zemes radītāju. Un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cēlies no mirušajiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva visu valdītāja Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvi.
17. nodaļas, kur 5. un 6. pantā mēs tā lasām.
Un apustuļi sacīja kungam, vairo mums ticību. Bet kungs sacīja, ja jums būtu ticība kā sinepju graudiņš, jūs sacītu šim zīdkogam, tiec izrauts ar visām saknēm un iestādīts jūrā, un tas jums paklausītu. Āmen. Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev, ka arī šodien varam dzirdēt Tavu vārdu. Mēs lūdzam, lai tas mūsos nāk un mājo un paveic mūsu dvēselē, mūsu prātā to, ko Tu, Kungs, vēlies pie mums dot. Tavs vārds ir mūsu patiesība un mūsu dzīvība. Āmen. Mācekļu lūgums Jēzum vairo mums ticību. Jautājums, kādā stāvoklī, kādā dvēseles noskaņā tas tiek izteikts? Vai mācekļi tobrīd jūtas labi, visa pietiek, ir stipri pamati, uz kuriem nu varētu būvēt vēl skaistu nākamo dzīves stāvu? Vai drīzāk pretēji, viss ir šķiet sašķobījies, dzīve sarežģīta, netiekam galā, ūdens smeļas mutē, lai grimst. Palīdzi, pieliec mūsu ticības spēkam, lai varam izpeldēt. Vairāk jau izklausās pēc tā otrā, pēc ūdens smelšanās mutē. Vairo mums ticību, kā kliedziens pēc palīdzības. Palīdz, kungs, mēs šķiet nespējam atrisināt šī brīža samilzušās problēmas. Mūsu ceļš ir ļoti sarežģīts. Mūsu resursi, mūsu iztēle, mūsu enerģija šķiet nepietiekami atbilžu rašanā. Stiprini iedvesmo mūsu. Dod, lai mūsu ticība ir drošais ceļa rādītājs. Dod, lai mūsu ticība ir pietiekami liela, proti lielāka par mūsu problēmām, lai mēs ar tām tiekam galā. Mācekļi šķiet vērsušies pareizajā instancē. Jo kurš gan cits, ja ne Kristus, spēj viņu ticību vairot, palielināt. Varbūt arī mēs no savas pieredzes saprotam viņa lūgumu, jo ne jau tie labie laiki, kad viss ir izdevies, bet gan tās dziļās bedres un izmisums ir devis impulsu saukt uz Dievu, nākt uz baznīcu, lūgt pēc viņa spēka. Un ne tikai dziļas bedres, arī ikdiena var būt pietiekami sarežģīta. Daudz aicinājumu un uzdevumu, kas prasa mūsu spēku, kā visu paspēt īstenot, arī mums ikdienā noderētu spēcīgāka, lielāka ticība. Kristus atbilde mācekļiem ir ļoti neparasta, pārsteidzoša, pat satricinoša, jo Kristus nevairo mācekļu ticību. Kristus nedod, kā varbūt žurnālos 10 padomus, kā pieaudzēt ticības apjomu, neapraksta kādu tehnisku metodu, kas garantēti strādā. Nē. Kristus pasaka, ko tādu, kas
satricina mācekļu izpratni un paceļ to pavisam citā līmenī. Ticība nav tāda, kādu mācekļi to ir iedomājušies. Ja jums būtu ticība kā sinepju graudiņš, kā puteklītis, jūs pārceltu kalnus un stādītu jūrā kokus. Bet jums nav. Jums nav šī puteklīša. Nav. Tas nav Kristus pārmetums mācekļu nespēkam. Tas ir aicinājums domāt par ticību pavisam citā kategorijā. Ticība nav spēks, kas pieder jums. Tā nav enerģija, kas jūsos mājo. Tā nav pašapziņa, ko var celt. Ticība ir no Dieva. Tā ir Dieva darbs, Dieva klātbūtne. Tas, ko pie mums paveic Viņš. Cilvēks ticību nevar piesavināties sev. Un tā ir laba vēsts, ka ticība nav atkarīga no mums, no mūsu spējām. Tāpēc par ticību nevar runāt skaitļos, to nevar mērīt, to nevar vairot. Nevar būt vairāk vai mazāk ticības. Ticība ir, jo to nes Dievs. Tā ir savienota ar Viņu. Un to ir svarīgi saprast. Ka ticība nav kaut kas, ar ko mēs operējam un darbojamies, kas pakļaujas mūsu ietekmei. Tā nav dienišķās enerģijas degviela, ko mēs iepildam savās bākās. Ticība nav mūsu pārliecība par Dievu, ko var vairot ar faktiem un pierādījumiem. Ticība nav mūsu pašsajūta, cik labi vai slikti šobrīd pasaulē jūtamies. Ticība ir Dieva darbs, Dieva klātbūtne, Viņa attieksme pret mums, attiecības ar Viņu, kurās Viņš mūs ir ieaicinājis. Ja šajās attiecībās esam, ticība ir. Ja kopā ar Dievu savu dienu dzīvojam, ticība turpina būt. Kā droša saite ar Viņu, kā sajūta, ka esam taču kopā, esam draugos. Kā atcerēšanās, mans dzīves ceļš rit Dieva tūmā, Viņa gara pavadībā, gan labās, gan grūtās dienās. Tā ir ticība. Es esmu kopā ar Viņu. Ja mēs esam guvuši īstu draudzības pieredzi ar kādu cilvēku, esam nostaigājuši kādu ceļu kopā, kopā risinājuši dzīves lielos jautājumus, bijuši kopā grūtā brīdī, tad starp mums ir veidojies kāds vārdos neizsakāms lielums, kas dara mūsu dzīvi piepildītu un bagātu. Ja cilvēki laulībā ir bijuši viens ar otru un viens par otru, gan priekos, gan bēdās, bagātībā un nabadzībā, esot veseli un slimi, tad
tur ir veidojusies kāda dziļāka saite. Uzticēšanās, kas mūs nes uz priekšu. Un tur ir kļuvusi redzama kāda bilde no tā, kas ir ticība. Uzticēšanās saite, kas vieno kopību, kurā būt. Šī ir ļoti atbrīvojoša vēsts. Jo, ziniet, ir kristieši, kas vada savas dienas, iekšēji raizējoties par savu masticību. Un gribas teikt, ir arī spēki, kas šo raizēšanos nejauši vai tīšām vairo. Kas grib saslēgt ticību tādās aplams domāšanas saitēs, sakot, tu piedzīvo grūtības, tavai dzīves laivai ir sūce, tāpēc, ka tev nav ticības. Ja tu viņu vairotu, tad gan viss būtu viegli. Visas grūtības pazustu tu kā Dieva cilvēks ietu tam visam pāri. Ja tu šaubies, ja tu ciet, ja tu slimo, tā tad tev nav ticības. Tie ir sirds cieti vārdi, kas iedzen stūrī. Visas dzīves problēmas ir tava vaina. Tu esi vainīgs, pārāk masticīgs, masticīga. Re kā citiem klājas labāk, jo viņi acīm redzami tic vairāk, tic labāk par tevi. Kristus pāršķeļ šo sirds cieto domāšanu pašā saknē. Jā, tev nav ticības, jo nevienam no mums nav ticības. Ticība nav mūsu. Ticība ir Dieva tuvums, Dieva darbs, Dieva ziņā. Ticība ir saite, kas Dievam ir ar tevi, un Viņš tevi droši tur. Tev nevajag vairāk ticības, jo tu esi kopā ar Dievu. Ticība ir. Ja tu šobrīd esi bēdīgs, jūties slikti, ja tu nerodi mieru, labi, tā ir. Taču Dievs ir tev blakus. Ticība ir. Ja tu šaubies, tad jā, šobrīd tu šaubies. Taču Dievs ir ar tevi arī šobrīd. Ticība turpina būt. Ja tu pieredzi ciešanas, kādas šajā pasaulē pieredz visi, ja tu slimo, tu neesi masticīgs. Tu joprojām esi vienots ar Dievu arī šobrīd, pat ja tu to nejūti. Ticība nav tavs darbs, tavs spēks, tā ir Dieva klātbūtne, kas dot mums visiem. Atceries par to savā ikdienā, gan tad, kad viss izdodas, gan jo īpaši tad, kad šķiet ūdens smeļas mutē. Joprojām esmu ar Dievu, Viņš ar mani. Ticība turpina būt. Man nevajag būt superspēcīgam. Nē, es esmu tieši tik spēcīgs, lai vienkārši atsauktos Dievu darbam pie manis. Viņa gara klātbūtnē pie manām gaitām šajā pasaulē. Kristus saviem mācekļiem vēl tūlīt dod kādu salīdzinājumu, kas varbūt
pirmajā brīdī liekas nesaistīts ar šo tēmu. Viņš saka mācekļiem, jūs zināt, ka ir kalpi, kas dara lauka darbus un mājas darbus tajā mājasaimniecībā, pie kuras viņi ir. Un šiem kalpiem pēc visu dienas darbu darīšanas nevajadzētu gaidīt īpašu uzslavu, cildinājumu par paveikto. Vien teikt, mēs neesam nekas īpašs, mēs izdarījām to, kas bija jāizdara. Šajā ticības kontekstā tas varētu nozīmēt, mums nevajag meklēt īpašas ticības, stiprināšanas pieredzes, kaut ko neparastu, mistisku, ārpus ierastā. Mums vienkārši vajag dzīvot savu ikdienu, atceroties par Dievu tuvumu. Dievu tuvumu visos mūsu ceļos – darbā, skolā, baznīcā, ceļā, mājās, internetā. Arī tur ir labi atcerēties par Dievu tuvumu. Tātad mēs varam lūgt Dievam palīdzību, iedrošinājumu, dziedinājumu, risinājumu, izpratni, gudrību. Bet lai nelūdzam vairāk ticības, jo tā visa mums jau ir dota. Dievs ir ar mums. Ticība ir. Mēs staigājam kopā ar viņu. Ja ticību tā saprotam, tad varam piedzīvot, kā smagie raižu kalni tiek nocelti. Kā masticības, pašpārmetumu un sevis vainošanas koka asās saknes tiek izņemtas no mūsu dvēseles un iemestas jūrā. Un mēs atkal varam dzīvot ar prieku. Šajā svētdienā svinam arī tēva dienu. Suminēt visi tēti, kas rūpējas par saviem bērniem, sievu, radu pulku. Tēvu, kas grib augt un īstenot visus savus aicinājumus. Un varbūt tēviem ir svarīgi atcerēties, tev nav jānes visa ģimene savā spēkā. To svarīgi atcerēties arī mamām. Tev nav jānes visa ģimene savā spēkā, jo ģimenes lielais koks aug kopā. Katram nesot savus augļus savā laikā, kopīgi ejot cauri labām un grūtām dienām un mācoties paļauties vienam uz otru un zinot, ir kāds, kas nes jūs visus. Kāds tad ir šīs dienas kopsavilkums? Kristus nevairo ticību. Kristus ieved attiecībās ar tēvu, kurās atceramies, ka visa ticība, kas mums vajadzīga, tiek jau šeit piedzīvota. Tā ir nesaraujamā saite ar savu radītāju un viņa garu. Ikdienu, kur šeit mītam, esam kopā ar viņu. Ticība ir un paliek. Viss jau ir dots. Atliek to turpināt ikdienas pieredzēt. Būt Dieva tūmā labās un sliktās dienās, veselībā un slimībā, esot bagātam un nabagam, spēcīgam un vājam. Dievs Kristu visu jau ir izdarījis. Turpināt to, saņemt un piedzīvot, arī ir ticība. Āmen. Thank you.
Šajā brīdī esam aicināti ne tikai būt kopā baznīcā, kopā domās, bet arī nest vienam otru Dieva priekšā aizlūgumos pēc ikdienas vajadzībām, pēc dziedināšanas, pēc spēka. Varbūt arī mēs katrs savā ikdienā šajā nākamajā nedēļā varam paņemt līdzi vienu, divus, trīs vārdus, kuriem turpināt lūgt un domāt. Mēs liekam Dieva rokās Aleksi, Ievu, Rituaru, Edgaru un Lauru. Brigitu, Karinu un Ediju. Mēs liekam Dieva rokās Indru, uzsākot studijas. Augustu, Martu, viņa veselību. Kopā ar kādu draudzes loceklu lūdzam par viņas attiecībām, par viņas mīļo cilvēku. Lai Dievs stiprina un dod svētību viņu kopīgajā ceļā. Lūksim Dievu. Debes Tēvs, Tu esi mūs ieaicinājis šajā pasaulē. Tu esi dāvājis mums katram mūsu dzīves ceļu. Unikālu, neatkārtojam kaut ko, kas šajā pasaulē dodas tikai mums. Tu mūs esi aicinājis šajā dzīvē daudz ko saprast, pieredzēt, pieaugt tajā, ko nozīmē būt tavas gaismas, piepildītam tavas mīlestības, piepildītam cilvēkam. Kungs, tu mums esi dāvinājis ticību. Šo drošo, nesatricināmo saiti ar tevi. Tavu tuvumu, tavu garu vadību. Attiecības, kurās varam būt tik brīdi. Tu mūs nesi cauri mūsu ikdienai. Tu esi kopā ar mums, gan tad, kad mums viss izdodas, kad pieredzam kopā visu labāko dzīvi, mums un cilvēkiem mums blakus var sniegt. Tu esi kopā ar mums arī grūtās dienās, kad esam bēdīgi un noskumuši, kad neredzam ceļu uz priekšu, kad ciešam. Kungs, mēs lūdzam, nāc un darbojies, nāc un turpin mājot mūsu sirdī, mūsu prātā, lai katra mūsu dzīves diena. Mēs atceramies par šo drošo ticības saiti, mēs turpinam turēties pie tavas rokas, mēs turpinam mājot tevī un tavs gars turpin mājot mūsos. Mēs lūdzam Tavu palīdzību pie mūsu šī brīža dzīves uzdevumiem, mājās, darbā, skolā, visur, kur Tu mūs esi šobrīd aicinājis. Mēs liekam viens otru arī aizlūkšanās Tavās rokās šos vārdus, kurus nopat minējām, un arī tos, kurus vēl klusībā Kungs, liekam Tavās rokās, dod, lai Tava gaisma mūsu dzīvēs ar vienu pieauga.
Kungs, visu, kas mēs esam, visu, kas mums ir, mēs liekam Tavās rokās un lūdzam pēc Tavas žēlastības, pēc Tavas vadības, pēc Tavu mieru, ar tiem vārdiem, kurus Tavs dēls mums ir devis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi. Āmen. Tas kungs, lai tevi svētī un pasargā. Tas kungs apgaismo savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs. Tas kungs, lai paceļ savu vaigu uz tevi un dod tev mieru. Āmen. Mīļie draugi, lai svētīgi piepildīt šī diena un visu jaunā nedēļa. Vēl ziņoju, ka draudzes lielā kopsapulce un jaunas draudzes padomas vēlēšanas jau pavisam drīz, 3. Oktobrī, svētdien pēc dievkalpojuma, gan baznīcā, gan tiešsaistē Zoom. Noturēsim kopīgi sapulci, iepazīsimies ar jaunajiem draudzes padomas kandidātiem un tad arī notiks vēlēšanas. Piedalīties varēsim arī attālināt, bet nodot savu balsi varēsim ierodoties uz baznīcu klātienē. Otrs aicinājums ir, mēs kā draudz vēlamies sagādāt svētku, ļaujas svētku cienast mūsu draudzes senioriem. Arī tur līdz 3. Oktobrim mēs esam aicināti dalīties, sagādāt. Mūsu plāns ir 150 svētku cienast paciņas. Aicinam ziedot dārza veltes, pārtiks preces vai kādas sadzīves lietas, kas papildinātu senioru cienestu paciņas. Tās esam laipni aicināti nodot draudzes centrā otrdienās un trešdienās no 3:00 līdz 6:00 vai arī svētdienās pēc dievkalpojuma. Un vēl trešā ziņa. Oktobrī draudzē sāksies jauns 8 lekciju kurs par integrālo teoloģiju, ko vadīs kolēģis mācītājs Līnārds Rozentāls. Ar visi, kas gribētu mazliet vairāk uzzināt par to, kā kristīgās ticības būtību formulēt tā, lai mūsdienu cilvēks, kas uz realitāti skatās mazliet savādāk nekā, piemēram, 14. Gadsimta cilvēks, varētu saprast, par ko tad ir runa. Visi esat mīļi aicināti pieteikties uz šo lekciju ciklu, kā arī oktobrī sāksies jauns iesvētas mācību cikls. Dievs, lai vada mūsu gaitas, ejiet ar mieru un kalpojiet tam kungam ar prieku. Pateicība Dievam!